Latvijas pirātu partija savā veidā ir nomirusi, jo tā mājaslapa pirātupartija.lv vairs nav aktīva. Ilgus gadus viņa nīkuļoja, tā kustība kā tāda reāli bija jau panīkusi vismaz kādus 5 gadus, bet nu arī mājaslapa ir aizgājusi taisaulē. Pastāv vēl Pirātu partijas Facebook lapa, bet nu tur nav redzama nekāda reāla politiskā aktivitāte. Tas gan, protams, nenozīmē, ka pirātu kustība Latvijā kā tāda ir nomirusi. Progresīvā pirātu jumniecība turpina darbu, aktīvi lietas notiek katru dienu gluži. Netiek publicēts saturs, bet notiek lietas. Wikipēdijā rakstā par šo kustību ir rakstīts, ka nu, tur ir 6 aktīvisti bijuši 12. Gadā. Nu, vienu es personīgi gana labi pazinu, aktīvi komunicējos. Savā veidā varbūt es biju pat viens no tiem aktīvistiem, jo nu, es vairākus rakstus tur viņu mājaslapā arī tieši rakstīju, bet nu, tas viss ir beidzies, diemžēl. Tā lieta vairs nevirzās uz priekšu, bet nu, tos galvenos punktus no šīs kustības es jau varu pārņemt manifestā. Tā nav problēma. Tie ir tādi 3 punkti. Un nu, tās idejas jau bija pareizes. Vienkārši tas bija pamaz, tas bija tāds pārāk ierobežots lauciņš, lai politikā kaut ko tālāk virzītu. Tur vajadzēja vienkārši citas jomas sekt un vajadzēja kaut kādu lielāku ideju. Un nu, tiem cilvēkiem tas spars izsīka pēc kāda laika, kaut kādus nu, 5 gadus viņi samāra aktīvi ņēmās, un tad viņiem tie spēki izzuda, bet nu, vienam no šiem aktīvajiem spēki nav izzuduši, un viņš vēl tur buru. Faktiski, skatoties uz to Facebook lapu, man darētu sakontaktēties ar to Internacionālo pirātu partiju un pateikt, ka nu, nav te viss beigts. Te vēl turas. Pirāts, kurš ir pie kustības kopš 12. Gada, un viņš turas un tur buru un ņemas. Rada saturu. Viens otrs video nav tik populārs. Dabūn kaut kādu nelielu divciparu skatījumu skaitu, bet ir arī populārāki video, kuri iegūst vairāk kā 10 000. Tādi un ir tādi. Tā kā, nu, Pirāta partija 1.0 praktiski ir aizgājusi taisaulē. Viņa atmodināt nav jēga. Bet Pirāta partijā 2.0, proti progresīvā pirāta jumniecība, pastāv vēl aizvien un turas. Paldies, ka skatījāties!